paklupa aiz Šačina kājas un izbeidzot numur 9 Nikita Ivanovs. Pirmais starts viņam šajā sezonā, tā kā pirmais oficiālais starts viņam metis komandā. Šajā spēlē viņam ir metis. Es neesmu metis, mums RFS kapteņa apsaisa un nav Igor Kozlov. Igors Kozlovs ir komandas kapteņa apsēja, teiksim tā, pēdējā vieta turnīrā, bet, nu, domāju, ka īpaši ļoti liels viņam tas skumts viņam nav, nu, vismaz atšķirībām, piemēram, no 19 izlases, kas diezgan vecerīgi lielāko daļu maču zaudēja, vai arī pieaugušo izlases, kas bez labas, nu, pietiek normāls spēles Šveica, pamatīgi. Tad ir nav izskrips no apmiņas, bet man liekas, ka arī man pats ar viņš tur vairāk kļuva sezonas gaitā, ne sezonas sākumā droši vien. Un šo sezonu pirmās spēles tieši viņš sāka. Gribu pateikt, vai mēram, bija jau ziemā, jau šeit ar Šrifī šo Kovaļu sprintu nogulēja. Dāvis to šī līdz bumbai netika. Un 1-0 RFS labā spēles 23. Vai varbūt 22. Minūte tā bija. Šeit pārkāpums būs sana situācija metē un arī dzeltenā kārtīta Robertam Savaļniekam. Tā kā šajā spēlē es pieguši izlases no U21. U21 bija nometne Čehijā un pēc pirmās, nu viena spēle, tikai U21 lasē nospēlēja Čehijā un pēc tam izsaukts viņš uz Gibraltāru, kur palika rezervē gan, bet izpilnēs izsaukumu pirmo, nu, bet turpinājums īsti nesakoja. Un Džēza Zonos Rokinam būs pamatīgi jāapcīnās par vietu pamatas stāvā. Šobrīd viņš ir pamatas stāvā, bet tur atkal pie bumbas. Saglabā to. Spēlēs ieviņu ar Savaļnieku un Auc RFS. 33. Minūte, RFS atkal dodas uzbrukumā. Etas vienīgo vārta autors Fjodorovs piespēlēs lokumā tiek bloķēta, bet Fjodorovam bumba paliek. Inzola arī labs spēlētājs ar dribulu, ar ātrumu, arī ar sitienu, kā mēs to redzējām. Var spēlēt arī smailē, tā kā arī pieteikam visu var spēlēt dažādās pozīcijas, arī balsta pusara pozīcija, arī šajā spēlē redzam viņu kā centraisargu, nu šajā sezonā pirmajās trīs spēlēs RFS centraisargu Vila Šili, protams, Kalniņš ir garāks. Šeit neviens bumbu neaizsniedza, bet tā palika gatim. Un, ja es pareizi saskatīju, tad būs trīs kompensācijas laika minūtes. Tikmēr met turpina uzbrukt Fjodorovs gar vārtiem, nu šoreiz par vāju šī piespēle. Doma nebija slikta, RFS arī šeit, ka negaidīja šādu piespēli, bet sanāca par vāju. Bet RFS ir pie savu sūlokumu ar muguru pret metas vārtiem. Spēlē savām divām klubām ir daudz ātra futbolas, un tāpēc arī šādas ātras pārējais ir ļoti bieži šajā mačā. Un arī uzbrukoši aizsargi, arī tādēļ, protams, tiek atstāt daudz arī brīvu zonu, un labas komandas Emsis. Labajām malās arī, bēm, nu, pusi minūte aptuveni palikusi, un metē šobrīd jāizdara visu, lai uz ģērbtuviem dotos ar vadību, vismaz 2-1 serība. Arī viņš ļoti uzbrukoši šajā spēlētājs, malējas aizsargs. Un arī šajā epizodē to mēs labi redzējām. Šeit pārkāpums Lauds Nelms, un beigās tika zaudēta. Atkal tālu piespēļu. Nu, tas, ka šodien būs daudz, šajā puslaikā būs daudz tālu piespēļu. Kopš Uldriķa iziešanas laukumā. Šodien saugumā ļoti ražanas spēlētājs. Šeit Solojos cīņā Fjodorovs. Nomināli Ventspils ir 4. Vietā. Rīga FC ir 5. Un RFS 6. Savukārt meta šobrīd jau ar 3 punktiem. Lieliski iespēja, bet pats sapinās driblē un pat neuzsita pa vārtiem serība, bet metē uzbrukums turpinās. Vēl viena fantastiska iespēja bija metiešiem. Mainīs visticamāk Sorokinu, jā. Tā izskatās, es pareizi sapratu no Kirila Kurbatova. Solojos pāries uz labo malu, Šergulašvili spēlēs atkal aizsardzībā. Savukārt NG. Attiecīgi G&G pret serību, bet ir pat blakus arī šibas. Vajag veidot šo skeletisko pārsvaru metai, ko arī pāris diezgan labi izdodas izdarīt. Edrīks viņas pat ienodēs no spēles, tomēr RFS vajadzētu būt pārsvaram gaisā, bet protams ne tad, kad ir šādas piespēles. Labi nospēlē serība, izmetā viņš G, piespēle uz priekšu, otrā bumba Ulimbaša pusargs. No malējiem pusargiem šības jau nemainīs, tā kā es pieļauju, ka tiks mainīts Adamu Abdullahi. Vai arī varbūt Vladislavs Fjodorovs iespēja. Skaista mājuķu stīva piespēlē gar vārtiem, un šeit Perič. Bet labi nospēlē Vladislavs. Jāpaslavē viņš noteikti. Serībā, centrējums, un tur Solojos. Un beigas mājuķu.